Šajā sērijā, kamēr Dubajas lidostā gaidām nākamo reisu uz Šrilanku, zibenīgi sarīkojam 2 stundu ekspresa ekskursiju pa Dubaju. Kad beidzot pēc daudzu stundu lidojuma esam Šrilankā, ievācamies pirmajā viesnīcā un pēc vakariņām gatavojamies piedzīvojumam. Un jau agri no rīta unikāla pieredze, vērojam, kā no ziloņu kakām top papīrs un skatāties, kas notiks tālāk. Pēc tam ceļojums laikā vairāk nekā 2000 gadu atpakaļ, un tad aizraujoši safārī ziloņu valstībā. Vakarā jauna viesnīca, sirsnīgas vakariņas, kurās es pati gatavoju kopā ar šefpavāru. Starp reisēm mums ir vairākas stundas brīva laika, un ja jau esam Dubajā, būtu grēks neaizbraukt kādu apli pa pilsētu un apskatīties populārākās Dubajas celtnes un turistu iecienītākās vietas. Vienojamies ar taksometra šoferi, ka tas mūs 2 stundu laikā izvadās pa daudzām populārām vietām, un savu priekšstatu par Dubaju mēs spēsim gūt. Jāparāda, kā izskatās samocītas sejas pēc cik stundas mēs lidojām, 4, 6 gaidījām, vēl 4. Pēc 16 stundām šādi izskatās 2 samocītas sejas. Laipni lūgti Šrilankā. Pirmie iespaidi ļoti karsts, ļoti sutīgs un ļoti karsts. Tikko ir laikam nesen nolīs lietutiņš, vēl apkārt ir mākoņi, bet no ārā ir ļoti silts un ļoti sutīgs. Iznāca ārā jau pirmā sviedru pils, jau uz pieres esmu sakrājis. Šrilanka ir salu valsts Indijas okeānā, un tā atrodas netālu no Indijas dienvidu krasta. To bieži dēvē arī par Indijas pērli tās unikālās formas un dabas skaistuma dēļ. Šrilankas vēsturi sniedz vairāk nekā 2500 gadu senā pagātnē, un valsts lepojas ar 8 UNESCO pasaules mantojuma objektiem. Šī ir viena no bioloģiski daudzveidīgākajām valstīm pasaulē, un šeit sastopami gan ziloņi, gan leopardu sugas un vairāk nekā 400 putnu šķirnes. Šī ir arī pasaules viena no lielākajām tejas ražotāju valstīm, un slavenā Ceilonas teja nāk tieši no Šrilankas augstkalnu plantācijām. Valsts krastus ieskauj satriecoši skaists pludmales, kur baudīt sērfošanu, snorkelēšanu vai mierpilnu atpūtu. Budisms ir galvenā reliģija Šrilankā, un visā valstī redzami daudzi krāšņu tempļi. Daudzveidīgā Šrilankas virtuve ir spilgta un pikanta. Receptēs daudz tiek izmantots karijs, kokosrieksti, rīsi un jūras veltes. Šrilankas cilvēki ir pazīstami ar savu sirsnību un viesmīlību. Lielākā daļa šrilankiešu dzīvo vienkārši un mierpilni. Viņi ir pacietīgi, laipni un reti, kad steidzas. Cilvēki ir strādīgi un savu darbu dara cītīgi. Daudz vietējie arī mācās angļu valodu, lai labāk sazinātos ar turistiem. Esam tikuši līdz savai pirmajai viesnīcai Šrilankā. Žēl, protams, ka mēs šeit būsim tikai 1 nakti. Mēs esam ieradušies ļoti vēlu. Mums ir jāiet ātri vakariņās, jāizguļās, un rīt no rīta jau 6 mums ir jāizstum ārā visas somas. Un 6:30 jau mums būs pakaļ. Tas skraida gekoniņi mazie, bet ejam iekšā, parādīsim, kā izskatās mūsu pirmā viesnīca. Laipni lūgtī. Numuriņš īstenībā ir diezgan plašs, ar lielu gultu, lielo televizoru, kuru, protams, mēs pat nepaspēsim ieslēgt, bet pat foršākais. Un arī, ko mēs neizbaudīsim, ļoti žēl, ka mēs neizbaudīsim, tas ir skats ārā uz okeānu. Uz okeānu un uzreiz arī tepatām uz baseinu mums ir balkoniņš. Bet, kā jau es teicu, mums ir
vienkārši jāaiziet vakariņās, jāizguļās un jau no rīta sākās mūsu ekskursija pa Šrilanku. Ziniet, kurš bija mans gaidītākais brīdis? Tas ir tad, kad es tikšu pie papājas. Man Seišelās iegaršojās tik ļoti papāja, kad es nevarēju sagaidīt. Es jau lidmašīnās sapņoju, kad beidzot es tikšu pie papājas, un man tikko sagrieza pirmo papāju. Es viņam teicu, lai viņi man tagad sagriež nedaudz, un pēc tam, kad es būšu paēdis, viņi sagriezīs vēl. Šis ir pirmais gabaliņš pa pusgadu atkal, ko es ēdu. Wow! Ko vairāk latvietim vajag? Siltumiņu, saulīti un papāju. Nu, fantastikam. Kā es ēdīšu atkal papāju. Viņa šeit ir tikpat garšīga kā Seišelās. Tā kā dzīve ir izdevusies. Ja ir papāja, dzīve ir izdevusies. Esam atnākuši pirmajās vakariņās Šrilankā un esam jau noprovējuši jau pirmos ēdienus. Bet tagad mēs mierīgi kopā ar vienu pārstāvi no Šrilankas turisma arī paēdīsim vakariņas, parunāsim par mūsu dienas nākamajiem dienas plāniem. Pabaudīsim šo vakaru un, protams, iesim laicīgi gulēt, jo viņi mums neļaus šeit atpūsties. Mums būs tiešām šeit jāstrādā un rītā mums ir jāceļās jau 6 vai pat pirms 6, jo 6:30 mēs izbraucam. Lai jūs saprastu, 6:30 pēc Latvijas laika tas ir 3 naktī. Mēs neesam gulējuši 24 un vairāk stundas. Tā kārtīgi neesam izgulējušies un viņi mums tik un tā neļaus rītā gulēt. Un īstenībā mēs par to esam tikai priecīgi, jo rītā mums ir ļoti gara, interesanta, aizraujoša diena un redzēsim daudz ko interesantu un daudz ko piedzīvosim. Un noteikti to visu apfilmēsim, lai parādītu ar jums. Bet tagad paldies, labu apetīti jums, labu apetīti mums un mēs turpinām savas vakariņas. Nu ko, labrīt no saulainās un eksotiskās Šrilankas. Esam šodien ļoti agri modušies pirms 6 un esam atbraukuši uz vienu vietu, kur varēsim iet kopā ar ziloņiem uz upi. Ziloņi iet no rītiem mazgāties, varēsim iet apstīties, kā viņi to dara. Pirms došanās uz upi mums parādīs, kā tiek gatavots papīrs no ziloņu izkārnījumiem. Out of the elephant poo, we making paper. This all the elephant eat. Yeah. Banana, coconut, fishtail palm tree, palma, sugar cane, jackfruit. Elephants only vegetarian. This is elephant caca. Wash, dry, doesn't smell. Want to see? Yeah. Nipaki. Nothing. Wash and dry, not fresh. Elephant poo, put in the tank. Put the normally water. Yeah. 1 day boiling, kill the bacteria. After 3-4 times washing and dry, become like that. Natural fiber. We making different colors paper. Color is a natural. Sri Lankan flowers and plant. 7 days, 7 colors paper. Today we making natural color. Put in the machine and put the water. Today we making natural color, natural paper. Put in the colors fibers, colors paper. Yeah. 7 days, 7 colors paper. Natural pulp mixed with water. Today we making natural color paper. This way they have 100% natural poo paper. Istro presento natural. This spray put in the outside 5 days. Outside under sun dry. Paper coming like that.
Same like cardboard. This paper, we can't write in paint in drawing. Put in the roll machine, like that 3-4 times rolling. Final coming like. Okay. This is elephant poo paper. Every year we making calendar, 2025. Yeah. And this elephant also elephant poo. This is very strong. You also up is standing, nothing will happen. And they have fridge magnet also, pooping. Postcard, photo frame, photo album, jewelry box, Christmas card and Christmas ornaments. Thank you very much. You coming our shop early morning. Have a nice day. Please you have a look our showroom. Okay. Pinavale Elephant Orphanage ir viena no īpašākajām vietām Šrilankā – ziloņu patvērums jeb patvērsme. Tas ir pirmais ziloņu projekts, kas tika uzsākts 1975. gadā ar 5 mazuļiem, kā reintrodukcijas programmā jeb atgriešana vai ieviešana dabiskajā vidē, kur tie kādreiz dzīvojuši, bet vairs nav sastopami. Taču sākotnēji tas nebija veiksmīgs, jo dzīvnieki tik viegli nepieņēma cilvēkus. Tomēr vēlāk šī vieta tiek uzskatīta par pirmo veiksmīgo nebrīvē turēto ziloņu audzēšanas programmu Šrilankā, lai glābtu ievainotos, pamestus un ziloņus bāreņus, kuri vieni paši savaļā nevarētu izdzīvot. Ziloņus 2 reizes dienā ved uz upi nomazgāties, tos visu dienu baro un veterinārs par viņiem rūpējas cauru diennakti. Asas diskusijas rodas no skatiem, kad daži ziloņi tiek aplikti ar ķēdēm vai saitēm pie kājām. Šī praksa tiek izmantot galvenokārt drošības dēļ, un šīs ķēdes liek tikai pieaugušiem tēviņiem, lai nodrošinātu kontroli lielajā ziloņu barā un pasargātu cilvēkus, kā arī citus ziloņus to pārošanās periodā. Esam nonākuši līdz upei, kur ziloņi mazgājās, tikko nomazgājās. Kā mums tikko gids teica, vecās mammas, un pēc brītiņa nāks 10 gabali jaunie ziloņi un nāks mazgāties šeit uz upi. Mēs te ļoti skaistā vietā tūlītām paēdīsim brokas, padzersim kafiju, viesnīcas kafiju, bet brokas mēs ēdīsim to, ko mums iedeva no mūsu iepriekšējās viesnīcas līdzi. Man uzdevums ir Šrilankā tieši tāds pats kā Šeišelās. Katru dienu ēst papaju. Es ļoti ceru, ka man izdosies. Pirmajā vakarā man izdevās, šodien mēs esam pilnīgi svešā viesnīcā un ar sanācu uzsūtīt papaju. Un es domāju, ka tas arī šeit izdosies, tādēļ, ka braucot pa ceļam, mēs redzējām tik daudz papajas koku. Un, kā gids teica, mēs viņiem prasījām, kā vietēji var izdzīvot ar $160 vidējo algu. Un tad viņš teica, katram sētā aug papaja, katram aug banāns, katram aug kokosrieksti, un tā viņi dzīvo uz augļiem. Un ko? Šīs 2 nedēļas būsim kā vietējie, dzīvosim uz augļiem. Tik daudz ziloņu, es tiešām redzu pirmo reizi vienu vietu, un es nevaru aprakstīt tās emocijas, kuras manī iekšā ir. Jo tas ir absolūti kaut kas fantastisks un eksotisks, jā, un tās sajūtas, kas tev pārņem, kad tu redzi šos dzīvniekus tik iespaidīgus, tik lielus, tik grandiozus tādā dabiskā ūdens tilpnē un dabiskos apstākļos. Sērijas turpinājumā ceļojums laikā pie vairāk nekā 2000 gadu sena tempļa, pēc pusdienām aizraujošais safāri ziloņu valstībā un vakarā jauna viesnīca, kā arī īpašais brīdis kopā ar šefpavāru, lai kopā radītu gardu maltīti. Ja jau esat iepazinuši Šrilanku un vēlaties turpināt izzināt tropu dabu un unikālas kultūras, pievienojieties Es-Travel Latvija ceļojuma ekspertei Jolantai braucienā uz Kubu nelielā grupā jau nākamā gada martā. Pasteidzieties, vēl var noķert autentiskos Kubas dzīvos stāstus, tradīcijas un pagājušā gadsimta amerikāņu posmi. Baudot bārā rumu, vēl ar vien jāmaksā ir tikai par klāt piedāvāto kolu. Vairāk informācijas un pieteikšanās www.estravel.lv rakstā Karību skaistule Kuba. Iepriekš sērijā 2 stundu ekspresa ekskursija pa Dubaju un tālāk ceļš uz krāšņo Šrilanku. Ielidojam, ievācamies pirmajā viesnīcā un baudām vakariņas. Rīts sākas ar neparastu pieredzi. Vispirms vērojam, kā no ziloņu kakām to papīrs un pēc tam, kā un kur šos majestātiskos dzīvniekus maigi mazgā.
Esam atbraukuši uz ziemeļa rietumu lielāko templi. Un šis tikko, ko redzēja tepatām pie tā akmens, tas ir vairāk kā 2000 gadu vecs. Protams, mums visiem lika novilkt tā paus, uzvilkt bikses, jābūt garām biksēm obligāti, arī puišiem. Iespaidīgi tas, kas saglabājusies šī celtne, kas ir celta vēl pirms Kristus dzimšanas. Pabrīdināja mūs, ka te selfijas taisīt ar Budu kopā nevar, bet nobildēt var. This is known as the Dragon Arch, and then this cave is in general, it's all close to 2000 years, and then it's from the 1st century BC. Before Christ. Before Christ, yes. About 2100 years around. But time to time, there have been modifications. Changes were being done by the different kings in different eras. Šrilankas vidienē, netālu no Kurunegalas, atrodas viens no senākajiem un klusākajiem salas dārgumiem - Ridi Viharaja, jeb sudraba templis. Šis templis celts jau 2. gadsimtā pirms mūsu ēras, laikā, kad valdīja leģendārais karalis Dutukemunu. Tieši šeit tika atrastas sudraba raktuves, kas vēlāk palīdzēja uzbūvēt vienu no nozīmīgākajiem budistu pieminekļiem valstī - Ruvanvelisāja stupu Anurādu Hapurā. Lai godinātu šo vietu, karalis lika šeit veidot templi kā pateicību par atrasto bagātību. Ridi Viharaja nav tikai ēka, tas ir tempļu komplekss, kas izveidots tieši klintīs un alās, kuru vēstures elpa jūtama katrā tempļa sienā. Šeit atradīs gan guļošo Budu izcirstu klintī, gan senas alas ar krāsainiem sienu gleznojumiem, kas stāsta par Budas iepriekšējām dzīvēm. Īpaši iespaidīgs ir Udavihara augšējais templis ar smalkiem grebumiem, veciem koku paneļiem un pilnīgu mieru, ko ir grūti atrast vairs citur pasaulē. Mēs esam kādā templī, un šobrīd mūs atved uz vietu, kur pirms 2000 gadiem tika zīmēti zīmējumi, un viņi esot pilnīgi no dabīgām krāsām, tikai ar dabīgajiem materiāliem zīmēti. Tas nozīmē to, ka no lapām, ziediem, koku mizām, koku mizas tika samaltas un miksētas šīs dabā esošās pieejamās krāsas. Viņas esot ļoti noturīgas, un ir šīs lielā klints tikusi apzīmēta ar laiku. Dabas apstākļu ietekmē, protams, šie zīmējumi vairs nav tik izteikti, un viņus knapi varētu teikt, var pamanīt, bet ieskatoties ļoti labi var pamanīt cilvēku siluetus. Ļoti iespaidīgi, jo tas ir ļoti, ļoti vecs šeit viss. In a stupa is a Buddhist monument. Inside they keep the relics. So to find relics, they were trying to find relics, and then they have found a silver pit over here. So they extracted silver from here, this area, and then they have to, as a result, they have built a Buddhist temple over here. This is how the Ridi Vihara or the Silver Temple, the name comes. This is a bigger dragon arch, a mythical dragon in the middle, and then either side there are two mythical creatures with the trunk of the elephant, mouth of the crocodile, ear of the horse, body of the fish and the tail of the peacock. Mēs atrodamies tādā kā tempļa zālē, kur ir 600 gadus veca. Pirmā bija 2000, šī ir mazliet jaunāka. Mums šodien pastāstīja, ka Budām parasti ir 3 stāvokļi. Vai nu stāvus, vai nu atpūtas pozā, vai nu meditācijas pozā. Ja? Pašas Budas ir veidotas arī no naturāliem izejmateriāliem, kas ir bambus kopā sataisīts ar mālu un pa virsu pārklāts ar dabīgām krāsām. Those places where we get the influence, the Portuguese, Dutch and the British, they are museums. We find our artifacts where they were made in ivory. Because earlier we used to have a lot of elephants and tuskers. For the whole Sri Lanka we have around nearly 7,000 wild elephants. So it is not a big amount. Earlier we used to have 100,000, 170,000 elephants. Now in our history, written history, they say they have exported elephants and tuskers. But now we can't do that because it's a very precious treasure we have. The door arch, the frame, was being done by the handmade ivory carvings. Now this is the only part which was being left. Šobrīd mēs esam tādā kā Budas terasītē. Pēc tempļa apmeklējuma mūs uzaicināja pabaudīt tēju un pacienās arī ar vietējiem saldumiem. This is not tea, it's a herbal drink from Ayurveda that
cools down your body from inside. But without hallucinations, right? No, nothing chemical is been used. To make this, we use rice flour and then we make a texture with rice flour, water and honey. And then we make a texture and then we fry it on deep frying. And then this is a sweet delicacy. And then this one is known as jaggery. Jaggery, we use this to drink the herbal tea with. This is a natural sweetener. They can make this jaggery from any palm tree. Oh, man patīk jau kā smaržot. Labs. How to drink this tea? Take a piece of jaggery. And then you first bite into it. Keep it on your mouth. Yeah. And then sip it. While you're sipping it, the taste comes. Jā, nokūt. Jā, uzdarbies ar pēņu. Un tā arī viņš izšķīst. Bet ļoti garšīgs, un ko te garšīgi nesēdus. Sabbi buddha balapatta pacchekaanancayam balang arahantaananca tejene rakkang bandhami sabbaso sabbi buddha balapatta pacchekaanancayam balang arahantaananca tejene rakkang bandhami sabbaso sabbi buddha balapatta pacchekaanancayam balang arahantaananca tejene rakkang bandhami sabbaso bandhami sabbaso. Thank you so much. Pie mūkiem uzēdām saldumus un padzērām kādu zālīšu uzlējumu. Tagad apmēram stundas attālumā esam atbraukuši paēst pusdienas. Baigi ēst jau negribās, jo īstenībā ir tā, ka šeit tajā karstumā vispār ļoti negribās. Kaut ko dzerti gribās, kādu auglīti labprāt uzēstu. Bet, ja jau mums vajag pusdienās, tad, protams, tad ir ēdīs. Pusdienas mums ir bufetes tipa. Šeit ir salāti, šeit ir veģetārā zupiņa no dažādiem dārzeņiem. Ejam tālāk, parādīsim, kas šeit vēl ir. Ir rīsi. Mums ir rīsi tādi taizemes gaumē, taizemes stilā. Grilēta vīsta ar sēnēm. Mums ir arī krabis. Krabjas pīlītes. Izskatās, ka čili krabs. Tas ir grillēts krabis ar čili. Tad mums ir kaut kādi zaļumi. Jāizmēģina. Te ir gan paprika, gan pupas, gan kas te vēl ir. Kaut kas vēl te ir interesants. Šis jāizmēģina. Nu, un tad ir kartupeļi. Jā, saldējs kartupelis. Nu, un tad ir atsevišķa sadaļa, kur ir viņu vietējais Šrilankas ēdiens. Ir cūgaļa karijā ar spinātiem kaut kas. Atkal te ir kaut kāda gaļa. Te ir dārzeņi, te ir čili, asais. Nu, un šeit izskatās garšīgi tāda salātiņa. Nu, un, protams, tepatā mums arī tā izsvaigas piesu sulu. Ir dārzeņi, ir augļi, ir saldais ēdiens. Protams, uzsūtījām atkal papaju, lai mums atnes sagrieztu garšīgu papaju. Tā kā kārtējo reizi labu apetīti jums, labu apetīti mums. Un mēs, Evitiņa jau ir uzlikusi tā. Es teiktu, ka mēs te galdām. Super minimāli. Ziniet, ko te ne tikai mēs tiekam pie papajas, ko uzēst. Mēs arī pasūtījām papajas svaigu spiestu sulu. Not bad. Bet auglis ir tāds stingrāks, vai ne? Pēc garšas izteiktāks. Jā, bet ļoti labi. Es esmu paradīzē, visur ir papaja. Ceļa malās papaja, pusdienās papaja, brokastīs papaja, vakariņās papaja, visur papaja. Nedaudz par cenām, tam nepilni 8 eiro, nedaudz zem 8 eiro. Tad mums ir salātu bārs, mums ir zupa, 7 tādi siltie šķīvi, kur izvēlēties tādu dažādu ēdienu. Pēc tam ir Šrilankas bāriņš ar asiem ēdieniem, kā musējie tomēr noskaidroja. Lainītē vēl vajag nedaudz kaut ko. Es nezinu, kas cirs viņam prasīs. Kaut kas baigas sulīgs. Vēl papildus ir iespēja padzert kafiju, padzert tēju, uzēst auglīšus. Laikam tās ir vīģis, mums tur ir banāniņi. Kaut kāds cukuriņš ir saldējums. Un par 800 naudiņām ir iespējams pasūtīt svaigas piesas sulas. 800 naudiņas, tas ir apmēram 2,50. Tādas pilnīgi svaigas piesas tepatām. Gatavota sula, arbūzu, apelsīnu.
banānu, papājas, ko viņa mums piedāvāja. Vēl kaut kāda bija. Maksā tikai 2,50. Esam garšīgi pēduši pusdienas un jau sēžam džipā un dodamies safari. Galvenais mūsu uzdevums ir atrast ziloni. Tā kā nebūtu redzējuši ziloni šodien, ne? Cik var? Pašā Šrilankas sirdī atrodas viena no unikālākajām vietām Āzijā, kur savvaļas ziloņus iespējams vērot pavisam tuvu. Tās ir 3 dabas parku 8800 hektāru platībā lielas teritorijas, kas tika izveidotas, lai aizsargātu apkārtnes bioloģisko daudzveidību un Minerijais parka ūdenskrātuvi, kas ir galvenais dzīvnieku dzirdināšanas un barošanās avots. Šajā teritorijā atrodas daļa no lielākās savvaļas koridora, kas savieno parkus vienu ar otru, kas ļauj ziloņiem brīvi pārvietoties no viena parka uz otru, saglabājot dabisko līdzsvaru. Parka atšķiras ar to, ka vienā ir ko dzert, bet citā ir ko ēst. Viens ir kā ūdens tilpne, bet otrā gara zāle. Šis safari ir viena no retajām vietām pasaulē, kur vienlaikus varot redzēt pat vairāk nekā 200 ziloņus kopā. Brīvā dabā, nevis zooloģiskajā dārzā. Esam atbraukuši uz otro viesnīcu, un tagad iesim skatīties, kāds izskatās mūsu numuriņš otrajā viesnīcā. Laipni lūgti. Šeit mums ir diezgan liela istaba, skaists galds kosmētikai, super spogulis, tas man ļoti patīk. Te mums ir 2-guļamā gultu, kuru var atbīdīt arī, ja kāds sastrīdās. Un skapis ir gludināmais dēlis, gudeklis. 2 diezgan ietilpīgas atvilknes pakaramie. Kas mums ir ar vannas istabu? Šeit mums vannas nav, kā mums bija vakar, bet ir duša. Tīri neko. Esam atnākuši mūsu viesnīcas vakariņās. Šīs vakariņas te izskatās diezgan iespaidīgas, jo ir liels restorāns ar lielu ēdienu izvēli. Un šeit pirmo reizi, ko mēs redzam, ir deserta tāda atsevišķa istaba. Es tikko no viņas iznācu, uzliku gan sev uzliku tikai auglīšus pagaidām, bet tur ir pilns galds ar desertiem, un istabas temperatūra ir diezgan vēsāka nekā šeit iekšā. Šeit iekšā šodien ļoti karsts, tāpēc šāda istaba ir speciāli uztaisīta, lai šie deserti saglabā savu svaigumu un neizkūst. What they must do? Woo! Whoa! Whoa! No. Whoa! No. Wow! It's enough. Thank you. Sadraudzējāmies ar vienu pavāru, kurš mums uztaisīja tiešām pasaulē garšīgāko voku. Tik garšīgu voku es tiešām nebiju ēdis. Vistas voks, turklāt viņš jau kopā gatavoja ar evitu, meta gaisā tur un dedzināja un visu ko.
Viņš teica, vajag saldējumu pamēģināt. Es saku, jā, es tieši nācu pakaļ saldējumiem, jo, protams, šeit ir viss. Viņš saka, klausies, tev atnesīšu čili saldējumu. Es saku, tiešām jums ir čili saldējums? Viņš saka, te nav, bet es tev tūlīt atnesīšu. Nu, tad, lūk, viņš ir atnesis saldējumu. Es domāju, sākumā joks ir. Bet, un tiešām saldējums ir čili klāt. Es nezinu, kā to visu dabūm gatavu. Iespējams, ka uztaisa varbūt vaniļas saldējumu, un tā vaniļu vienkārši pieber ar čili pipariem klāt. Īstenībā, ko es trāpīju atkal. Bet es jums iesaku, pamēģiniet. Čili saldējums nekad līdz šim nebija provāts. Cērt kaklā labi, bet tam, kam patīk asumiņš, varbūt tam dzīvē vajag asumiņu kādu, sēž tikai pie televizora un nav nekāda dzīve asumiņa. Es domāju, sākat ar čili saldējumu, un jūs sajutīsiet. Vismaz kaklā jūs noteikti sajutīsiet kaut ko savādāk kā ikdienā. Tā, kam lai vēl šito iesmērē? Raivi, čili saldējums, bet nevar just pēc čili. Pavārs galvenais teica, tu atnāc pēc tam pasaki, kā tev garšoja. Viņš gaida mūsu reakciju, kāda būs. Nākamajā sērijā rīts sākas agri, lai iekarotu leģendāro Sigirijas kalnu. Pēc virsotnes brokastis viesnīcā un mierīgs brīdis pie baseina. Tad mazais ceļojums pa Šrilanku, izbrauciens ar buļļiem, motobloku un laivu. Piestājam pie vietējās saimnieces, kura gatavo pusdienas īsti Šrilankas stilā, bet gids māca ēst ar rokām, kā to dara vietējie. Jauna viesnīca, masāžas un vakara noslēgumā krāšņās šrilankiešu dejas. Nākamajā dienā ekskursija pa dārziem, kur atklājam, kā auga eksotiski augi. Pēc pusdienām apskatām lielāko komerciālo zilā zvaigžņu safīra paraugu Dienvidāzijā, bet, kad acis ir apžilbušas, dodamies uz jaunu viesnīcu kalnos un vakarā ierodamies templī, kurā piedzīvojam vēl vienu zvaigžņotu notikumu.